Яндекс Ньюс. Утро на Болткоме. Доброе утро, уважаемые радиослушатели. Начинаем работу в прямом эфире. Сегодня у нас в гостях судья Конституционного суда Санита Осипова, которая совсем недавно была избрана председателем Конституционного суда, профессор Латвийского университета. Лабрит. Лабрит. Я работу с Аксим по Юсу Меркем, как сад вас мастер с пешсетай. Я. Лапс яутаймс. Tāpēc, ka satversmes tiesu jau ar likumu ir ielikta skaidrās robežās, ko mēs darām. Un galvenais mērķis ir laikā izskatīt visas tās lietas, kuras mums ir ierosinātas, atbildēt uz cilvēku pieteikumiem, un cilvēku mums raksta daudz. Mhm. Jā, es zinu, ka šodien, vispār šogad ir tāds rekords, cik es sapratu pēc tiem ierosinātiem lietam. Ar ko 58 jūs teicat, piems ētere, ja? Jā, 58 ierosinātas lietas, vēl oktobrs nav beidzies. Un pagājušu gadu, piemēram, pa visu gadu bija tikai 38. 18. Gada 25. Jā. Ar ko tas ir saistīts jūsuprāt? Protams, ka mēs nevaram tur sīki iztiezat katru lietu, bet nu, vispārīgi ņemot vērā arī jūsu pieredzi. Ar ko tas ir saistīts tāds lietu pieplūdums? Ir virkne faktoru. Pirmais, cilvēki kļūst gudrāki, aizstāvot savas tiesības. Tas ir viens. Cilvēki kļūst aktīvāki. Tas ir labi? Tas ne? Ir labi. Jā. Tālāk, virkne advokātu ir iemācījušies rakstīt konstitucionālās sūdzības un raksta ļoti labi. Jums, kam acu spēkam, tas īpaši laikam. Jo mūsu process atšķirās no civila procesa un krimināla procesa, un ir advokāti, kas ir specializējušies. Trešais, ko es gribētu minēt, ka strādā valsts apmaksāta juridiskā palīdzība trūcīgām personām sniegt konstitucionālās sūdzības. Un, vēl... un cilvēki izmanto vispār, jā? Cilvēki izmanto. Un nevienmēr šī konstitucionālā sūdzība rezultējās ar ierosinātu lietu, bieži vien šis valsts apmaksātais jurists paskaidro, ka cilvēks iet nepareizu ceļu. Jo cilvēkiem vienmēr liekas, viņam ir problēma, viņam vajag iet uzreiz uz augstāko tiesu, kāda ir valstī. Bieži vien problēma var atrisināt daudz vienkāršāk. Un daudzi pieteikumi, kas būtu nonākuši pie mums un lietas nebūtu ierosinātas, ar šo valsts apmaksāto juridisko palīdzību cilvēks atrisina savu problēmu, un tas jau ir galvenais. Jā, varbūt pie tā mēs vēl atgriezīsimies. Ja mēs runājam vispār par šo gadu, nu, cik es atceros, nu, tiesībsāks bija ļoti aktīvs, un mēs zinām, ka bija virknes prieduma tieši par sociālajiem jautājumiem. Vai jums nešiet, ka, nu, es negribu tieši par šo valdību, bet vispār par varu, par likumdevē, kas ilgstoši nav šis jautājums, viņi nerisināja, un es nezinu, un gaidīja ko, ka satversmes tiesa viņu vieta kaut ko pateiks, kaut ko atrisinās. Jā, skatot tiesību sarga pieteikumus, kas bija saistīti ar pabalstiem, un šo pieteikumu bija daudz, mēs redzējām, ka liela daļa no viņiem ir noteikta iepriekšējās krīzes laikā, 2008. 2010. Gadā, un valsts ir piedzīvojis ekonomisku augšupēju, un algas ir cēlušās, minimālās algas tikai ir cēlušās. Pabalsti nav pārskatīti. Bet mēs gājām, kā lai saka, roku rokā ar valsts kontroli. Mums bija vieglāk skatīt šīs lietas, jo burtiski šī paša gada sākumā valsts kontrole arī bija veikusi revīziju pabalstu sistēmā, un tie secinājumi bija diezgan skumji. Un galvenais jau ir tas, ka pabalstam ir jāsasniedz tas cilvēks, kam tas pabalsts ir vajadzīgs, un valstī ir jāsaprot, ko tas cilvēks ir dabūjis, un vai ar to pietiek, lai tas cilvēks varētu dzīvot. Jā, jo īpaši es to skatījos arī par tiem nu, invalīdiem, nu, kas nevaru, nespēj par sevi parupaties, un skaidrs, ka nu, agri vai vēl nu, valdībai bija jāpievēršas šim jautājumam, jā, un jāatrot risinājums, negaidot pat, cik es sapratu satversmes tiesas lēmumu. Jā, te bija gan invalīdi, gan personas, kuras nonāk trūcīgas personas statusā, šeit ir arī ģimenes ar maziem bērniem, tātad patiesībā mēs šobrīd runājam par to sabiedrības vismazaizsargātāko daļu, kurai visvairāk ir vajadzīgs sabiedrības un valsts atbalsts. Jā, nu, varbūt ņemot vērā arī jūsu pieredzi, kad jūs skatāt tādas lietas, nu, cik es sapratu, nu, vienas puses ir skaidrs, cik es sapratu arī Ziemeļas kundze to arī stāstīja pēc spriedumiem, ka, nu, tik bija tu visi acim redzams, ka nu, jāmaina šo sistēmu, tas ir skaidrs, bet no tas puses, cik es sapratu, valdībai bija dots laiks, lai to, teiksim tā,
varbūt labot, ja, un atrast to labāko risinājumu. Vai jūsuprāt, tas termiņš nebija par, par garu? Varbūt vajadzētu daudz uzskata nu, to valdību, ja arī Saeimu piespiest nu, ātrāk rīkoties? Satversmes tiesas spriedumiem ir trīs varianti, kā viņi stājās spēkā. Vai no ar pasludināšanas brīdi, vai īpaši retos gadījumos mēs dodam atpakaļ vērstu spēku, vai arī mēs ļaujam likumdevējiem sakārtot sistēmu. Šī gadījumā es esmu pārliecināta, ka mēs iedevām minimālu laiku likumdevējiem, jo tas ir nākamā gada 1. Janvārs, spriedumi nāk vasarā, tas nav pat pusgads. Runa ir par to, ka tas ir cieši saistīts ar budžetu, tas ir saistīts ar budžeta izstrādāšanas procedūru, un tātad tas, ko mēs izdarījām, ka jau nākamā gada budžetā ir jābūt pārskatītiem šiem pabalstiem. Ja mēs runājam par nu, vispārējais jurisdikcijas tiesu, nu, ka mēs zinām, ka tas lēmums stājas likumīga spēka, nu, ir laiks, kad visu to, šo spriedumu, lēmumu jāizpild. Jā. Neizpilt institūcija vai, es nezinu, juridiska vai fiziska persona, nu, kaut kādas sekas ir, ja, cik es sapratu. Tiesa izpildītājs strādā. Tieši tā. Var, bet, ja mēs runājam par satversmes tiesu, laikam arī jums tie žurnalisti bieži jautā, a, ko tālāk? Ja, pieņemsim, ja jūs redzat, ka, es nezinu, valdība, jeb Saeima vispār nepilda, nu, tas, cik es sapratu, tomēr bieži nenotiek, tomēr pilda tos lēmumus, bet, nu, ja pilda daļēji, jo kāpēc es jautāju, nu tagad jau arī, cik es zinu, Saeima notiek diskusija, un arī Saeimas biro juristi jau teica, ka nu, mēs redzam, ka tie projekti, kas tagad iesniegti par tiem sociālajiem jautājumiem, tā ir skaita, ka nelīdz galam pildīti tie lēmumi, kas nu, no satversmes tiesas. Ja. Ko tālāk, vai jums pēc likumdošanas ir kaut kādas iespējas, es nezinu, ietekmēt un tā tālāk? Pavisam nedaudz pāris vārdos, kā stājās spēkā satversmes tiesas spriedumi. Satversmes tiesas spriedumi stājās spēkā ar to datumu, ko satversmes tiesa ir noteikusi, un kas tad notiek? Jā. Tā norma zaudē spēku. Satversmes tiesas spriedumam, tam nolēmumam, rezolutīvai daļai ir likuma spēks. Tas nozīmē, ka tiesas vairs šo normu nedrīkst piemērot, ierēģi šo normu vairs nedrīkst piemērot. Un jūs iedomājaties, ka vienā brīdī vairs vispār nav norma, kas nosaka pabalsta apmēru. Tas ir vēl sliktāk. Latvijas likumdevējs patiesībā mums ir labs likumdevējs. Mēs esam runājuši ar kolēģiem no citām valstīm. Un, piemēram, Ukrainas kolēģi jau gadiem sūdzās, ka parlaments vienkārši ignorē konstitucionālās tiesas nolēmumus un vienkārši nepilda. Es varu uzslavēt mūsu Saeima cenšās pēc labākās sirdsapziņas izpildīt satversmes tiesas spriedumus, jo mēs strādājam uz to, lai mēs būtu tiesiska valsts, un tas vienkārši tā nav iespējams. Varbūt problēma ir tajā, ka viņi mēģina izpildīt to, kas ir galā. Bet nevienmēr ir saprastas tās prasības, ka pēc tā iepriekšējais risinājums nav bijis pieņemams. Un tāpēc pie mums atgriežās ar vien jaunas un jaunas, atkal un atkal tās pašas lietas atgriežās. Un kā jau es esmu minējis arī iepriekš mēdījos, mums ir veseli seriāli, piemēram, saistīti ar piespiedu nomas attiecībām. Kad zeme pieder vienam īpašniekam un māja vai dzīvoklis, daudz dzīvokļu mājā pieder. Es jau gadiem ilgi. Jā, un mums atkal tagad šī nākamajā gadā pie ierosinātajām lietām atkal ir viena lieta, kas ir saistīta ar piespiedu nomas attiecībām. Mēs kā denacionalizācijas privatizācijas laikā šo piespiedu laulību uztaisījām, tā pār pa 25 gadiem tas tā arī nav atrisināts. Bet jūsuprāt, jūsu viedoklis ir pieņemums, vai likumdevējs viņš nevar, jeb negrib šo lietu risināt, jo nu, tas jau patiešām gadam ilgi velkas, un, protams, ka ir neapmierināti, maigi sākot, un viena puse, nu, tie, kas dzīvokļu īpašnieki, kas spiesti tādas situācijas dzīvot, un to maksa, tos ieras maksu. Protams, ka ir neapmierināti arī zemes īpašnieki, jo arī viņam ir konstitucionālas tiesības. Ja? Kāpēc nerisina jūsuprāt? Tāpēc, ka juridiski to ir ļoti sarežģīti atrisināt. Reizēm ir vieglāk uztaisīt kaut kādu tādu kombināciju, nekā vēlāk viņu atrisināt. Un jo ilgāk atliek risināšana, jo tas viss sāpīgāk ievalkās. Protams, neapmierināts ir abas puses. Nu, piemēram, kam ir jāmaksā nekustamā īpašuma nodoklis par šo zemi?
Jo īpašnieks jau reāli nekādu lielu peļņu no tās zemes negūst, viņš nevar to zemi izmantot tā, kā viņš vēlētos. Tas viņam arī apgrūtinājums, jā. Kāpēc dzīvokļu īpašniekam, kuram nepieder šī zeme un kurš maksā jau nekustamā īpašuma nodokli par savu dzīvokli, vēl ir jāmaksā par svešu zemi? Tas ir arī viens no... Kuru viņš arī nevar izmantot, jā. Nē, kuru viņš arī nevar izmantot. Tā ka juridiski tas, kāds, juridiski tas nav vienkārši, viena ir skaidrs, ka acīm redzu, jā, es negribu dot padomus, jo tajā gadījumā, ja tā lieta nonāks satversmes tiesā, man pašai būs jāskata, vai šis padoms ir bijis noderīgs. Jā, Bet principā risinājums juridiski ir, acīm redzot, ir jāizdara lēmums, sāpīga operācija. Mhm. Nu jā, es saprotu, ka jūs līdz galam negribat arī dot kaut kādus padomus, bet mēs zinām, ka nu Saeima tu jau, man liekas, no iepriekšējā sasaukuma vēl tūpinās diskusija par likumprojektu, viņš tu bija mainīts daudzreiz par to, ka nu varbūt par to izpirkumu, jā, no kura tie īpaši, nu zemes īpašnieki it kā nevar atteikties, jā, bet nu cik es saprotu, tu arī varētu būt visādas juridiskas nianses, jā. Nu tur varētu būt juridiskas nianses, piemēram, par cenu. Jā, nu, likums par satversmes tiesu ir tāds, kāds viņš ir, bet, nu, laikam jums arī jautā, vai jūsuprāt nebūtu arī satversmes tiesai, varbūt jādot tiesības, nu, protams, ka tad jāmaina likumdošana, jā, tiesības, nu, preventīvi, es nezinu, izteikt kaut kādu viedokli, jeb aicināt arī Saeimu, ja jūs redzat, nu, kā satversmes tiesas tiesnieši, ka šeit būs pārkapums, ka jūs jau skaidri redzat, ka šī likumprojekts, kas nonāca, es nezinu, līdz trešajiem lasījumiem, nu, skaidrs, ka ir pārkapumi, par ko arī norāda, tas bieži mums, paldies Dievam, nenotiek, bet, nu, ir gadījumi, kad pat Saeimas juristi teica, nu, šeit būs ierusināta lieta satversmes tiesā, un vai jūsuprāt arī jums jādot tādas tiesības vērtēt un preventīvi, es nezinu, brīdināt, jeb analizēt šo likumdošanas aktu un pateikt, nu, cienījami deputāti, nu, jūs jau redzat, ka šeit būs pretrunā satversme, tas nedrīkst pieļaut, jā. Ir dažas tādas valstis, kur konstitucionālām tiesām ir līdzīga kompetence, tas nav Latvijas gadījums, tāpēc, ka mums ir pirmkārt valsts prezidents, kurš veic šo funkciju, un viņš var atgriezt atpakaļ Saeimā šādu likumu. Bet jums ir jāsaprot, ja tomēr tāds likums tiek pieņemts, kur tad viņš nonāk? Ja satversmes tiesa ir pateikusi, ka tas visdrīzākais ir antikonstitucionāli, likums tomēr tiek pieņemts, jo šāda satversmes tiesas, piemēram, viedoklis nebūtu obligāti jāievēro. Kas viņi izskatīs? Mēs vairs nevarēsim, jo mēs jau savu viedokli esam izteikuši. Tāpēc parādījās šī ideja par valsts padomi, kura pirms likuma pieņemšanas caurskatītu. Un pat problēma nav tikai ar atbilstību satversmei. Latvijas Republika ir uzņēmusies tik daudz starptautisku saistību. Eiropas Savienībā ir spēkā tik daudz normu, un satversmes tiesa izvērtējot lietas bieži vien redz, ka nav skatīta šī atbilstība Eiropas Savienības tiesību normām, piemēram, privāto augstskolu valodas lietā, kuru mēs skatījām šai vasarā. Daļēji mēs varējām pateikt, ka nav paņemta vērā augstskola autonomija, bet daļēji patiesībā tur bija Eiropas Savienības tiesību jautājums par konkurenci, komerc konkurenci, kas vispār nebija aplūkots normas izstrādāšanas procesā. Tāpēc būtu labi, ja būtu vēl šis viens konstitucionālais orgāns kā valsts padome, kurš varētu nepieļaut vai vismaz mazināt iespēju tam, ka tiek izstrādāts brāķis likumdošanas procesā. Jā, kāpēc es jautāju, jo pieņems, ja jums nav tāda tiesība, nu kā pašlaik, jā, tad, nu, pieņemsim, tas, protams, ka ir tā, varbūt daļie spekulācija, nu, pieņemsim, ka šis likums, kas ir pretrunā satversmes, tā ir spēka, bet tālāk arī, ja pieņemsim, nu, kā parasti notiek, mums bieži Saeimas opozīcija, nu, ja 20 deputāti un vairāk, jā, ja viņi nereagē un neiesniec, tad, nu, kad jāgaida, kad būs tie, nu, es nezinu, upuri tie, kas cietuši, tad viņi paši varas iesniegt. Tā es saprotu, un jums ir jāsaprot, ka tas prasa laiku, tā tad ir cilvēks, kuram tā norma ir piemērota. Viņš vispirms izcīnās vispārējās jurisdikcijas tiesās, viņš iziet cauri tiesām, kas vidēji prasa 3 gadus. Pēc tam pusgada laikā no pēdējās tiesas viņš atnāk pie mums, nu, vēl kādi 7-8 mēneši mēs gatavojam reāli, tie ir gandrīz 5 gadi no tā brīža, kad tā norma ir stājusies spēkā, kamēr satversmes tiesa nonāk līdz tai atziņai, kad viņi tomēr neatbilst satversmē. Un tas ir... Tas ir ievērojams laiks, un jums ir jāsaprot, ka nevis vienam cilvēkam, bet acīm redzot virknē cilvēku, ir radušās problēmas. Un, protams, ka ir labāk to visu izķert, kā lai saka, vēl ražošanas procesā.
Bet jūs neuzskatāt, ka varbūt, ja ne pirms likuma likums pieņemts, bet varbūt pēc, ja satversmes tiesa skaidri redz, ka nu, tas ir pretrunā satversme, un neviens negriežas, nu, pieņemsim Saeimas deputāti, kas ir visvienkāršākais, ja? Tad varbūt arī satversmes tiesa proaktīvi jādod tiesības kaut kā reaģēt, jeb tas arī nesēž. Ziniet, tiesu vidū un juridiskajā doktrīnā par to ļoti daudz spriež, jo no vienas puses ir tautas ievēlēti deputāti, kuri tautas vārdā, tā kā tauta ir gribējusi, pieņem likumus. No otras puses ir tautas neievēlēti tiesneši, kuriem nav kompetence pieņemt likumus un cik tālu viņi var iejaukties likumdošanā, lai mēs no tiesiskas valsts nekļūtu par tiesnešu valsti, cik tālu tiesneši var ņemt visu savās rokās, un tā ir bīstama tendence. Tāpēc labāk ir, kad ir varas dalīšana nojaucās momentāli. Ja? Tāpēc, manuprāt, labāks variants būtu šis valsts padomes, vēl viena konstitucionālā orgāna, kur katram ir savas funkcijas. Viens skata, pirms tas ir kļuvis par likumu, otrs skata, pēc tam, ka tas ir kļuvis par likumu. Tas tikai uzlabos to likumdošanas kvalitāti, vai ne? Jo galu galā mēs taču neskrienam. Mums nevajag sacensībās vinnēt uz ātrumu, ātrāk pieņemt tiesību normas. Mums vajag pieņemt kvalitatīvas tiesību normas, kuras pēc tam nav jāgroza. Jā, jūs jau pieminējat to privātu augstskolu, mēs zinām, ka tās bija diezgan nu, tāda skaļa lieta, un es pēc tam aprunājos, protams, ka pirms tam un pēc tam pēc tiem augstskolas, privātas augstskolas īpašniekiem, viņi teica, ka jā, no vienas puses, jā, tas viss pareizi, ko satversmes tiesa nolēma, jā, mēs arī tā nu, gaidījām un cerējām, bet no otras puses tas jautājums, par ko jūs teicat, par tiem komercstiesībām, jā, un varbūt vēl viens jautājums palika, nu, cik es sapratu, līdz galam neizrunāts, jo mums ir dažādas privātas skolas, arī divas, ja es nemaldos, jā, divas, kuri strādā pēc īpaša likuma, jā, bet viņi ir arī privātas, jā. Nu, kā sangļu valoda pārsvara, pārsnīja, ne pārsvara, bet vispār, jā. Un līdz ar to arī tiem augstskolas īpašniekiem, kas, nu, strāda, nu, citas augstskolas, kas nav... Viņi atrodas privileģētā stāvoklī nu, pret jā. Visiem pārējiem. Tieši tā. Un līdz ar to rodas jautājums, ka no vienas puses viņi visi strāda pēc komerc principiem, jo valsts finansējumu to nav, nu, tad vienkārši runājot, tie studenti paši apmaksa savu studijas, savas studijas apmaksa, bet, nu, tad sanāk, ka vienam ir vienas tiesības mūsu valsti, bet otriem citas. A kā vispār tālāk, kā var šo jautājumu risināt? Mēs šobrīd esam iepauzējuši, tāpēc, ka tas skāra Eiropas Savienības konkurences, regulētos jautājumus. Tas nav tikai Latvijas jautājums. Tas nav Latvijas jautājums. Jums ir jāsaprot, ka arī šīs augstskolas liela daļa ir ar pārrobežu naudu. Tas ir konkurences jautājums. Tas ir pakalpojumi, tas ir Eiropas Savienības jautājums, kas ir, un mēs tāpēc devāmies ar prejudiciālajiem jautājumiem uz Eiropas Savienības tiesu. Tātad, ja mēs vasarā viņiem šos jautājumus uzdevām, pusotra gada laikā no pieredzes mēs parasti saņemam atbildes. Tik un tad, ilgi vai? Jā, tāpēc, ka viņiem ļoti daudz uzdod šāds jautājumus. Un attiecīgi pēc tam mēs šo lietu turpināsim un pabeigsim šajā jautājumā, kas ir saistīts ar konkurenci un kas ir saistīts ar to, ka divas privātās augstskolas uz starpvalstu līguma pamata atrodas ievērojam labākā situācijā nekā visas pārējās. Mēs to pamanījām, un tāpēc mēs arī devāmies uz Eiropas Savienības tiesu. Jūsuprāt, protams, ka nu, jau kas ir izdarīts, tas izdarīts, jā, bet nu, tomēr, vai jūsuprāt, šis jautājums varēja atrisināt arī Saeima, es nezinu, lemjot par vienu vai otru augstskolu un zinot, ka jā, ir, es nezinu, divas augstskolas, kas ir privilegētā, jautājums uzreiz rodas, nu kāpēc? Es nezinu, vai Saeima to varēja atrisināt, bet Saeimai vajadzēja to pamanīt un diskutēt par to un ņemt vērā, ka šāda situācija veidojas. No tās normas, kuru mēs šeit ķidājām, ja, nekas tāds netika apspriests. Saeimas debatēs tas neparādījās, šie riski netika ņemti vērā un tā ir kļūda. Ja. Bet tu, cik es sapratu, dots laiks, ja es nemaldos līdz 31. Jūnijam, ja, jūlijam, atrisināt šo normu, ko jūs atzināt, ka viņi ir pretrunā satversmē. Ja? Mēs šo normu skatījām pret vairākiem satversmes pantiem. Viens bija saistīts ar izglītību, kur satversmes tiesa redzēja, ka nav ņemta vērā
augstskolu autonomija, augstskolu neatkarība. Tik tālu mēs izspriedām līdz galam un devam laiku sakārtot šo sistēmu. Otrā daļā, īpašumtiesību daļā, 105. panta daļā, mēs gaidām atbildi no Eiropas Savienības tiesas. Tā ka tā lieta ir ļoti sarežģīta un viņa vēl nebūtu nav pabeigta. Vai jūs līdz ar to uzskatāt, ka šī visi valodas jautājumi, kas saprotu skatīti pēdējā laika diezgan bieži par augstskolu, protams, par skolam un koledžam un tā tālāk, vai līdz ar to nu, šī jautājumu bloks ir izskatīts un atrisināts, jā? Ļoti gribētos cerēt, tāpēc, ka mēs izgājām cauri visai izglītības sistēmai, sākot ar bērnu dārzu un beidzot ar privātajām augstskolām. Bet, cik es saprotu, nu, tomēr bija tie jautājumi, kas nu, vajadzēja varbūt likumdevējiem labāk atrunāt, lai nebūtu šis strīdi. Ja vienalga, pat cik tas ir jūtīgs politiskais jautājums, vienalga būtu tas prasības tiesā. Jums ir noteikti taisnība, tas ir jūtīgs politiskais jautājums, tāpēc mēs pēc iespējas taisījām publiskos procesus, tostarp ar translāciju uz āru, lai visi ieinteresētie cilvēki varētu to redzēt. Šobrīd arī vasarā augstskolu lietā jūs redzējāt, ka patiesībā internetā jūs varējāt noskatīties, kā tiesa lemj, kādas diskusijas, kādi fakti. Es varu mūs paslavēt. Mēs esam vienīgā tiesa Eiropas Savienībā, kura Covid pirmajā vilnī neaizvērās, bet aizgāja uz šo digitālo formu. Un ar visi pārējo vispār neizskatīja. Uz kaut kādiem brīži, uz kaut kādiem mēnešiem, tātad marts, aprīlis, šobrīd jau var pateikt, ka pilnīgi skaidri tas ir. Marts, aprīlis, tiesvedība Eiropā konstitucionālajās tiesās apstājas. Arī mūsu parlaments patiesībā ir malacis, jo pārgāja uz šo digitālo, varēja būt ārkārtas situācija un mums būtu tikai valdība, kura par visu lemj. Un digitāls vai nedigitāls parlaments, bet parlamentā ir iespēja arī opozīcijai izteikties. Līdz ar to jūs uzskatāt, ka tas ir labāk, pareizāk? Es negribu veikt novērtējumu, vai tas viss ir atbilstoši, jo es domāju, ka tas arī varētu vēl pie mums nonākt. Jā, un tas nonāks pie mums. Bet vispār principā, jā. Es uzskatu, ka valsts neapstājās strādāt un valsts strādāja normālā režīmā. Ar visu varas dalīšanu, proti strādāja ne tikai valdība, strādāja parlaments. Primāri parlamentam ir jāstrādā. Strādāja tiesas, tātad neskatoties uz krīzi, valsts darbojās, un manuprāt, tā ir ļoti laba pazīme. Cik bieži jums vērtēt vienu vai otru likumu arī jākieras klāt tam tieši debātiem, kas ir Saima, jo varbūt nu, tie cilvēki, kas nav juristi, varbūt viņi domā, ka tikai jūs vērtējat pašu likumus, tekstu un viss. Cik es saprotu, arī debāts, arī anotācija un viss pārējais, ja? Katrā lietā mēs vērtējam, anotācijas patiesībā nav tik saturīgas, kā gribētos, jo anotācija izstrādā tas, kurš izstrādā likumprojektu. Protams, jā. Bet izejot cauri trim lasījumiem, tas, kas bija sākumā iesniegts Saimā, nemaz vairs galā nav tas pats produkts un virkne normu, kas nonāk pie mums, ir ieliktas otrā vai trešā lasījumā un tur nekāda anotācija vispār nav. Tāpēc mums ir ļoti svarīgas šīs debates. Vēl šīs debates mums ir svarīgas, lai noskaidrotu, tātad cilvēkam ir kaut kādas tiesības ierobežotas. Mums ir jāsaprot, vai ir apskatīts alternatīvas. Varbūt, ka to pašu mērķi varēja sasniegt cilvēkam tās tiesības neliedzot. Un ja tās alternatīvas nav apsvērtas, un procesa dalībnieks saka, acīm redzams alternatīvas pastāv, tad tomēr kaut kas nav kārtībā. Tātad katrā lietā mēs skatāmies ne tikai to gala rezultātu, mēs skatāmies arī, kā pie tās normas ir strādāts, kādas ir bijušas diskusijas, vai ir bijušas iespējas izteikties ieinteresētajām personām arī valodas lietās. Mēs skatījāmies, vai ir bijusi iespēja izteikties ieinteresētajām personām, biedrībām, kuru interesi tas skar, jo tas ir ļoti būtiski. Jā, starp citu arī par tiem privātiem augstskolām, cik es sapratu, tie grozījumi pēkšņi nonāca trešajā lasījumā, ja es nemaldos. Ja? Jā, jums ir pilnīgi taisnība. Arī bija interesanti, kāpēc tikai trešajā lasījumā, jo tas ir diezgan fundamentāls jautājums, nu, kur nevar, teiksim, tā skatīt vispār bez ekspertiem, bez tiem, kas tas skars pēc tam, cik es sapratu. Ja? Tieši tā. Jā. Ja jūs varētu drusiņi varbūt ieskicēt tas lietas, kas jums nonāca par novadu reformu, cik es sapratu to virkni lietu, un tu būs, cik es sapratu, vēl lemjams jautājums par to, kā viņu apvienot vai neapvienot. Tā tad par
administratīvu teritoriālo reformu mums šobrīd ir iesniegts ļoti daudz lietu. Tā. Es skatos, ka man tieši tie cipari nav uzreiz uz galda, ja nemaldos, tās ir tātad 17 iesniegumi un 12 ierosinātas lietas, bet no galvas sakot, es varu drusciņ kļūdīties. Pēdējo 10 dienu laikā ir saņemti pirmie atbildes raksti no Saimas. Viņi ir atnākuši it kā par vienu un to pašu, šīs dažādo novadu pašvaldības, bet patiesībā pieteikumiem ir dažādi juridiskie argumenti, minēti dažādi panti, un arī tas, kas ir noticis ar šīm pašvaldībām, ir dažāds, jo viens ir likvidēts vispār, citām negriboti pilsētas status piešķirts, un tur ir visādi stāsti. Bet jebkurā gadījumā Satversmes tiesa skatīsies un centīsies apvienot apvienojamās lietas, lai pēc iespējas ātrāk rastu atbildi, jo galu galā nākam pavasar mums jau ir pašvaldība vēlēšanas. Jā, un tas ir tieši saistīts ar jā. To. Jā. Protams, nu, es saprotu, ka jūs nevarat komentēt konkrētu kaut kādu jautājumu jeb lietu, varbūt viņi nonāks līdz Satversmes tiesai, nu mēs tāds skaļš gadījums, kad mēs zinām, ka bija atsauc no amata jeb Rīgas mērs iepriekšēja doma, nu pēc tam tiesa tikai pēc gada pieņemā kaut kādu lēmumu, pēc tam pārsudzē laikam būs vēl viens lēmums, bet nu, ja mēs runājam par tiem termiņiem un laikiem, un nu, visiem bija skaidrs, ka tas jau nav aktuāli vispār, jo tas cilvēks jau vispār ievēlē ceru parlamentu un pat ja būtu viņam tas spriedums labvalīgs vienalga, nu viņš jau nevarētu kļūt par deputātu, nemaz nerunāt par to, kā doma ir atlaista. Un tad tālāk līdz ar to tas jautājums, vai tas tie tiesas termiņi vispār, nu, nu cik viņi ir vis logiski un tad tālāk, jo vienai pusi, kura uzskata, ka viņu tiesības jau aizkartas, nu, gribas jau saņemt kaut kādu spriedumu, lai saprastu, vai patiešām viņam bija taisnība, jeb nē, un pat cik tas ir vēlēts amats, un arī tiem deputātiem, kas viņu ievēlēja, un tie vēlētāji, nu, viņam gribas jau uzzināt tā, ko tas viss beidzās, un tas viss beidzas ar to, ka tas jau vispār nav aktuāli, par ko tad jautājums varbūt tikai par kaut kādu kompensāciju, ja tik tālu nonāc, ja? Kā jūs varat to komentēt? Ne tieši konkrētu lietu par to Ušakovu kungu, bet par Ušakovu kungu es nekomentēšu, bet jums ir jāsaprot, ka te sadurās divas lietas. No vienas puses sabiedrība, un jo īpaši vēlētāji grib pēc iespējas ātrāk uzzināt taisnību. No otras puses ir jāsavāc pierādījumi, ir abām pusēm jāizmanto savas procesuālās tiesības, un diemžēl ļoti ātri nekas sarežģītās lietās nesanāk un Latvija šeit neatšķirās no citām valstīm. Kas attiecās uz Rīgas domas atlaišanu, tad varu pateikt, ka 3. Novembrī Satversmes tiesa sāk skatīt lietu par Rīgas domas atlaišanas likumu. Nu, un tad attiecīgi, ja 3. Novembrī mēs sākam skatīt, tad decembra sākumā ir nolēmums šai lietā. Tā kā nekur tālu no Rīgas domas mēs arī neesam tikuši. Visi šie sāpīgie jautājumi agri vai vēl nonāks Satversmes tiesā. Nu jā, laikam būs jautājums, es nezinu, cik tālu jūs varat komentēt, jo bija arī diskusija, varbūt arī starp juristiem, vai viena vēlēta persona varat, teiksim, atcelt no amata otru vēlētu personu, ņemot vērā, ka ministram pēc likuma ir dotas tādas tiesības, ja viņš redz, ka ir kaut kāda pretlikumīga rīcība, viņš var atstādināt mēru no amata. Viņš arī ir ministrs, arī, teiksim, politikas un tieši tāpēc, ka šie jautājumi ir sensitīvi, tāpēc, ka abas puses ir vēlētāji pārstāvi no politiskajām partijām, tāpēc visi šie jautājumi var nonākt tiesā. Tas iet uz administratīvo tiesu, ja tas pilsētas mērs uzskata, ka viņš ir nepamatot atstādināts, un tiesa jau ir politiski neitrāla. Vai Satversmes tiesē iespēja kaut ko skatīt ļoti ātra tempa? Nu, varbūt ir tādi gadījumi, kad nu... Likumdevējs mums šādi iespēja nav devis. Jums ir jāsaprot, ka pat atbildes rakstu mēs dabonam divos mēnešos. Tātad persona atnāk pie mums ar savu iesniegumu, tad mēs prasām tā institūcijai, kas ir izdevusi to normu,
Tā var būt pašvaldība, tas var būt valdība, tā var būt saima, 2 mēneši nāk atbildes raksts. Tad mēs vācam ekspertu viedokļus. Īsāk sakot, mums nav ārkārtas procedūra, mums viss iet pēc viena, un tas prasa laiku. Arī, cik es sapratu, arī nevarētu būt tas ātra procedūra, ņemot vērā, ka tomēr jāsaņem tas atbildes, ja tam institūcijiem. Ja? Varētu būt ātrā procedūra, piemēram, ja viņiem būtu noteikti īsāka laika atbildes došanai. Ar to visam vajadzētu sākties, vai ne? Pareizi, jā, jo kam arī, jā. Ja mēs runājam par, negribu tā izteikties ar vienkāršiem cilvēku, bet vispār Latvijas iedzīvotājiem, kas varētu arī, griezties Satversmes tiesai, ja viņi uzskata, ka viņu tiesības, konstitucionālas tiesības aizkartas. Cik bieži šīs lietas nonāk, ka viņi ir jausinātas, nevis, ka jūs apskatījis, nolemat, ka ne, ir citas iespējas, kad sevi aizstāvēt, varbūt vispārēj jurisdikcijas tiesa, par to varbūt... Tātad cilvēkam vienmēr ir jāsāk ar parasto tiesu. Un tik, jo Satversmes tiesa, tas ir tāds ārkārtas līdzeklis, kad ir skaidrs, ka norma rada problēmu. Jo lielākā daļa problēmu praksi, ir risināma, ja? Jā, lielākā daļa problēmu ir risināmas tiesā. Un cilvēki bieži vien to nesaprot, un mums raksta vēstules par ļoti daudz ko, sākot ar to, lai Satversmes tiesa piešķir mājaprūpi un atrisina strīdu ar kaimiņiem. Mēs nevaram šeit palīdzēt, tā nav mūsu kompetence. Tātad lielākoties vispirms ir jāaiziet pie advokāta. Ja cilvēks ir trūcīgs, ir valsts apmaksāta advokātu palīdzība un jānoskaidro, pa kurām durvīm iet, jo ir daļa, kas ir jārisina civila procesā, ir daļa, kas ir jārisina administratīvā procesā, un tas nav nemaz tik vienkārši. Cilvēkam vajag kvalificētu palīdzību. Ja jūs sakat, cik bieži mēs ierosinām lietas pēc cilvēka iesnieguma, 3/4 no visām lietām ir pēc cilvēku iesniegumiem. Lielāka, nospiedoša lielākā daļa ir tur, kur cilvēki ir atnākuši pie mums, un šie cilvēki bieži vien tiesājās gadiem ilgi, un tad paliek tā pēdējā iespēja. Jūsuprāt, ja jūs varat, protams, dot kaut kādu vispārēju vērtējumu, vai tas ir saistīts ar to, ka vispārējais tiesas, tas šis process ļoti ilgs, ļoti ilgi? Es nezinu, varbūt tagad pātrināšu šī procesa, bet gadiem ilgi tu varu vienu tiesas otru, trešu, un kamēr vēl nonāk, 5, 6, 7 gadi. Pēdējo 10 gadu laikā ir ļoti daudz darīts, lai tiesas procesa pātrinātos. Un kā lai saka, tādās tipiskās, vienkāršās lietās tiesas procesa arī iet ātri. Savukārt sarežģītās lietās, kur puses vēl mēģina kaut ko pierādīt, kur viņas izmanto dažādus procesuālos sānsoļus, ko likumdevējs ir devis. Šie procesi iet ievērojami ilgāk, protams, bet principā uz Eiropas kopējā fona Latvija ir tuvāk labajam galam pēc procesu ilguma nekā sliktajam galam. Jūs paši sakuma teicat, ka tomēr advokātiem tie, kas specializējas arī konstitucionālas lietas, protams, ka jau zināma jau pieredzes sakrātā, un tad viņi var tos pareizi tos uzrakstīt tas konstitucionālas sudzības, bet vai tas jums nešiet tik sarežģīti, kad šī lieta kļūtu elitāra, līdz ar to vienkāršais cilvēks, viņš var iedomāties, aha, ja man nav dārga, ļoti augstas kvalitātes raudzes advokāta, tad man vispār nav nekādu tiesību sevi aizstāvēt Satversmes tiesa, un varbūt jādomā par Eiropas cilvēku tiesību tiesu. Tur jāmeklē kaut kāds ceļš, varbūt es tur vinētu. Pieņemsim. Jūs ļoti labu jautājumu uzdevāt. Un atgriežamies atpakaļ pie tā, par ko mēs jau runājām. Trūcīgam cilvēkam ir valsts apmaksāta palīdzība konstitucionālās sūdzības uzrakstīšanai. Bet ko es jums gribēju teikt? Gan kasācijas instancē, kas ir augstākā instance tiesā, gan pie mums, ir tik sarežģīti juridiski jautājumi, ka cilvēkam pašam ir grūti uzrakstīt pieteikumu, un jums ir jāsaprot, ka mēs paši nemeklējam argumentus tālāk kā tiesa. Ir cilvēks ar savu pieteikumu, viņš ir izvirzījis juridiskus argumentus, mēs sūtam cilvēka pieteikumu tai institūcijai, kas to normu ir izdevusi, piemēram, saimai. Un saima atbild tikai uz tiem argumentiem, ko pieteikumu iesniedzējs ir izvirzījis. Ja tie argumenti, piedodiet, ir negudri, tās atbildes nebūs gudras.
Un mēs nevaram paši vākt pierādījumus, mums nav dots. Saimas juristi nemeklēs jau, kā palīdzēt. Protams, mēs varam strādāt tikai ar tiem argumentiem, kurus mums atnes pieteikuma iesniedzējs. Kas attiecās uz Eiropas Savienību, uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, viņi arī ir pārslogoti. Un viņi tagad skatās, vai cilvēks ir izmantojis iespēju savā valstī, vai viņš ir aizgājis līdz galam. Un viens no iemesliem, kāpēc Eiropas cilvēktiesību tiesa varētu arī nepieņemt, ir tas, ka nav atnāks uz satversmes tiesu. Vai mēs ceļam ļoti augstu latiņu? Mēs cenšamies būt cilvēkiem labvēlīgi. Šaubas ir par labu cilvēkam. Un par to apliecina, piemēram, tas, kas atversmes tiesā visu šo gadu laikā ir bijis ievērojams skaits lietu, kas ir ierosināts pēc ieslodzījumā esošu personu, jeb pēc cietumnieku pieteikumiem, kas nebūtu nav tie augstākās kvalitātes pieteikumi. Labs jautājums arī, jūs jau pieminējat, nu varbūt jūs varat precizēt, ja nu, cilvēks sūdzas par, un viņš uzskata, ka es nezinu, tāds un tāds pants atversme ir pārkāps, ja nu, viņu nav ievērots viņu gadījumā. Ja. Vai jūs varat, es nezinu, interpretēt tāda veida, ka ne, šis pants ir neskar, teiksim tā, bet cits pants ir pārkāpts. Jūs varat tā interpretēt. Jeb, tikai tas, kas ir tikai sūdzība, ja uzrakstīs, es nezinu, 105, tad 105, nevis jūs tagad 110 mēģināsiet skatīt. Jā, te ir divas lietas. Pirmkārt, cilvēks jau sāk ar to, ka viņš reizēm atnāk nevis ar to normu, kas viņam reāli rada problēmu, bet ar kādu normu blakām. Tātad, otrs ir satversmes normas. Tātad, ja satversmes tiesa redz, ka ir nepieciešamība paplašināt prasījumu, tas nozīmē paplašināt to, ko mēs skatāmies. Mēs to esam darījuši. Nu, piemēram, ir apstrīdēti ministra kabineta noteikumi, bet ir redzams, ka arī tā likuma norma, uz kuriem ministra kabineta noteikumi ir izdoti, arī viņa būtu jāvērtē, lai mēs saprastu, vai tur ir kļūda vai nav kļūda. Tātad mēs paplašinām prasījumu. Otrs ir satversmes vienotības princips. Mēs vērtējam bieži vien satversmes normas kopsakarā, bet atkal tas ir atkarīgs no lietas, un tam ir jābūt diezgan acīm redzamam, ka tur tā problēma ir. Varbūt tāds pēdējais jautājums, nu, lai cilvēki saprastu līdz galam, kā jūs pieņemat lēmumu, vai tas, kā Saima ar vairākumu, vai, cik es zinu, nu, bija gadījumi, kad kādam tiesnesim ir savs viedoklis, viņš atsevišķi var šo viedokli izteikt, vai tas kaut ko arī nozīmē, vai tam ir kaut kāda nozīme? Jā, satversmes tiesa pieņemot nolēmumu katru reizi balsot tāpatās kā Saima. Un, piemēram, ja mēs šobrīd esam 6 tiesneši, un ja mēs nobalsojam 3-3, un 3 ir par to, ka norma neatbilst, un 3 ir par to, ka norma atbilst, tā tad nav vairākums par neatbilstību, un norma paliek spēkā. Šobrīd mums tāda situācija nav bijusi, bet tāda situācija bija, piemēram, tad, kad es sāku darbu, pirmā, otrā gadā pēc tam, kad es biju sākusi darbu, tāda situācija bija norma palika spēkā. Tātad mēs pieņemam lēmumu balsojot. Tie tiesneši, kuri nepiekrīt vairākuma lēmumam, raksta atsevišķās domas, kuras var būt piekrītošās, proti viņi piekrīt gala rezultātam, bet viņi nepiekrīt metodei. Jūs saprotiet, mēs visi esam augsti kvalificēti juristi, un reizēm kāds redz, ka vajadzēja citu metodu izrādīt, bet izmantot, bet mēs nonākt pie tā paša rezultāta. Tā tad ir piekrītošās atsevišķās domas, un ir nepiekrītošās, tad, kad nepiekrīt arī rezultātam. Tas nekādā veidā nemaina satversmes tiesas sprieduma spēku, bet tas noteikti ir signāls likumdevējam. Un nākotnē, uzlabojot šo normu, ja, vai tieši otrādāk viņi tagad paliek spēkā, bet principā risks tur ir, ja viens vai divi vai trīs tiesneši ir pateikuši, ka īsti labi tas nav. Varbūt vēl, mums vēl divas minūtes ir. Pajautāšu varbūt tā, ka, nu, laikam bieži jums, nezinu, cik bieži studenti arī jums jautā, cik plaši vispār satversmes tie panti interpretējami, jo no vienas puses it kā satversme viss ir lakaniski, skaisti, skaidri uzrakstīts, ja, nu, it kā nevajag to plaši interpretēt, ja pateikts tā, tad tā. Bet, nu, ņemot vērā, ka tomēr jūs jau teicat, ka satversmes tiesa, protams, strādā juristi ar ļoti lielu pieredzi, juridiskas jautājumas. Cik plaši jūs varat vispār interpretēt? Interpretējot, mēs ņemam vērā paši savu iepriekš nolemto, mēs ņemam vērā
kā šīs lietas tiek skatītas Latvijas tiesās. Mēs ņemam vērā, ko par to domā tiesību zinātnieki. Mēs ņemam vērā Latvijas Republikas starptautiskos līgumus un saistības. Mēs ņemam vērā Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru un mēs ņemam vērā Eiropas Savienības tiesas judikatūru, cik tālu viņa šai jautājumā ir attiecināma. Uz mums. Tā, ka tas ir milzīgs darbs un tieši tāpēc šis milzīgs, kā lai saka, šis lielais lietu skaits un tomēr pie katras lietas ir jāiegulda milzīgs darbs, mēs varam pateikt paldies tam, ka no šī gada Satversmes tiesas tiesnesim ir divi palīgi. Mēs esam tikai septiņi. Mēs esam tikai septiņi, bet lielu daļu laika mēs esam strādājuši sešu tiesnešu sastāvā. 24 gadi pastāv Satversmes tiesa, apmēram trešo daļu mēs esam bijuši seši tiesneši dažādu iemeslu dēļ, arī šobrīd mēs esam seši. No šī gada ir divi palīgi, jau ir vieglāk strādāt. Nu jā, ņemot vēl kā tie dokumenti arī no Eiropas Savienības angliski, jā, nu, liels darbs jāiegūdā, lai sagatavot. Ir tulkojumi latviski, bet šie tulkojumi nav... Nevienmēr ir, kā lai saka, viennozīmīgi. Jūs pat apskatāties, no Eiropas Savienības nāk angļu un franču teksti. Mm-hmm. Un bieži vien, ja mēs skatāmies terminoloģiski, mums ir būtiski kāds termins, mēs skatāmies, ka angļu un franču redakcija ir atšķirīga. Un tad mums ir jāsaprot, kas ar to ir domāts, kur rodas šī atšķirība un kā tas ienāk mūsu spriedumā. Jā, bet jūs teicat, ka jūs arī ņemat vērā iepriekšējais, nu, kaut kādas Satversmes tiesas spriedumus, arī jāiet runa par tiem tiesnešiem, kas jau vairs nestrādā iepriekšējais. Protams, jā, vienalga tas. Protams, mēs būvējam tālāk to māju. Viņi ir ielikuši pamatus, mēs būvējam tālāk Nevajag to māju. Nevajag teikt, ka tas bija sen, tas uz mums neatteicas. Juristi zina, ka judikatūra ir saistoša, tāpat kā augstākā tiesa veido judikatūru, kura ir saistoša visām tiesām, bet arī augstākā tiesa pati vadās no savas judikatūras. Mēs varam atkāpties no iepriekšējiem nolēmumiem, bet tad mums ir stingri jānopamato, kas ir mainījies. Kāpēc jūs mēs esam to darījuši, un tas ir liels darbs. Mēs varam nopamatot, kāpēc mēs uz to jautājumu skatāmies pa jaunam. Paldies, Satversmes tiesas priekšsēdētāja Saņita Osipova bija mums studija. Paldies. Spasiba.